Neraugoties uz to, ka pirmie latviešu dziesmu svētki norisinājušies jau pirms 140 gadiem, bet novadu dziedāšanas svētki tikuši svinēti vēl agrāk, jo projām tiek uzietas svarīgas liecības un gaismā tiek celtas aizmirstas personības un notikumi. Liezeres veco kapu celiņa galā tagad sakoptas izceļas trīs atdusas vietas vīriem, bez kuru ieguldījumu nebūtu iedomājama nedz vietējo liezeriešu kultūrvēstures, nedz arī lielo dziesmu svētku repertuāra pirmsākumi. Ejot garām šai vietai ienācu paskatīties, jo nu, tarciņa jau te iemīta visu laiku. Un nebiju kādu laiku bijusi, un patiesībā man bija liels kauns ieraugot, ka te ir nu, tāda aizmirstība un nesakoptība, jo nu, dažādi iemesli dēļ tas ir noticis, par to nerunāsim šodien. Un es aizgāju pie Jāņa uz pagastiņu, es saku, nu, Jāni, nu, mums tomēr nāk dziesmu svētki un liezerieši dziedātāji tauta un vispār mums kultūras cilvēkiem ir kaut kas jādara. Un viņš teica, jā, labprāt, viņš atbalstīs un organizē tālu, kas dara, un tā mēs arī sākām. Liezeris draudzes mācītājs Johans Punčelis pieaicinot Pēteri Inzelbergu jau 1853. Gadā nodibināja pirmo daudzbalsīgi dziedošo kori Latvijā, bet viņa sastādīto korāļu grāmatu vēlāk par paraugu latviešu tautas dziesmu apderēs izmantoja Jānis Cimze. Vēlāk latviešu koru dziedāšanas kustībā iesaistījās arī Pētera Inzelberga dēls Eižens Inzelbergs. Nolīdzinājuši parādu mūsu kordziedāšanas rītausmas darbiniekiem. Un šeit tie trīs vīri, par cik Liezere ir nozīmīga to, ka šie trīs vīri faktiski ir likuši daudzējādā ziņā pamats mūsu kordziedāšanai. Un ir īpaši šis mācītais Punšels ar savu korāļu grāmatu, kas vēlāk bija pa paraugu Jānim Cimzem, latviešu tautdziesmu apdars veidošanā, un tikko parādījās šīs Cimzes tautdziesmu apdars, tā varēja notikt pirmie vispārējie dziesmu svētki. Latviešu pirmajos kori dziedāšanas svētkos 19. Gadsimtā repertuārs sastāvēja galvenokārt no vācu dziesmām, taču līdz ar Cimzes apdarēm kori arvien vairāk sāka dziedāt arī latviešu tautas dziesmas. Rīga dimd. Tek saulītē tecēdām, jau toreiz saucās saulītēcē tecēdām, jā. Mazu biju neredzēju, nu ar Dievu vidzemīte un vesel virkni vai citu. Jau tur pirmajā dziesvētkos pusē bija latviešu tautdziesmas repertuārā. Un lielākā daļa bija Jāņa Cimzes apdarē un vēl viņa brāļa Dāvida Cimzes apdarē. Un tā kā no tā laika, mēs faktiski uzplauk mūsu kora dziedāšana, jau bija šīs repertuārs, ko dziedāt. Ceļš uz dziesmu svētkiem Liezeres pusē nu ir bagātinājies ar vēl vienu svētīgu un labi paveiktu darbu. Vienas no saknēm dziesmu svētku tieši vijās Liezērē. Un pirmais Latvijas dziesmu svētku koris ir radies tieši Liezērē. Tāpēc es domāju, ka tas ir nozīmīgi ne tikai Madonas novada cilvēkiem un dziedātājiem un dziesmu svētku atbalstītājiem, mīļotājiem, bet šī vieta ir nozīmīga visas Latvijas kontekstā. Mēs varam pateikties par to, ka lūk šīs Punšeļa korāļu grāmata bija tā, kas faktiski ļāva notikt šiem pirmajiem vispārējiem dziesmu svētkiem. Rūpi par piemiņas vietas turpmāku uzturēšanu ir apņēmušies veikt Liezeres pamatskolas jaunie mazpulcēni.